viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit, vienpadsmit, divpadsmit, trīspadsmit, četrpadsmit, piecpadsmit, sešpadsmit, septiņpadsmit, astoņpadsmit, deviņpadsmit, divdesmit. Tagad apstumam, retiem, nostum, lejam kāds. Kā pareizi pagatavot grauzdēta cukura sīrupu, kas piešķir piparkūkām to brūno krāsu un īpašu aromātu, atklāja meistara Mārīte Lipska. Piparkūku mīklas pagatavošana līdz ar sveču liešanu, puzuru gatavošanu un atmiņu stāstiem ir starp aktivitātēm Malnavas dzīļu maiznīcas rīkotajā suprātkā. Tas process nav tāds vienkāršs. Viņu jāsagatavo, to jāsadedzina cukurs, sviests jāieliek un tad, lai tā mīkla atdziest. Un tikai pa nakti nostāvās garšvielas ievelkās, un tad nākošajā dienā ir cepta. Suprātkas jeb vakarēšana ir sena latviešu tautas sadzīves tradīcija. Tā ļāvusi svarīgākos darbus paveikt kopā un nodot amatu prasmes no paaudzes paaudzē. Ideja atdzīvināt šo tradīciju arī 21. Gadsimtā radusies maiznīcas saimniecei Annai. Cilvēki, laikam, jī ir poši nozailgošies pēc to, par to, ka katram ikdīnā izskrīn kaut ko darajam nav laika. Aiteņok darba kolektīvi ir atbraukuši. Mēs aizīmam pa toļi, mēs aizmirstam tādas vinkošas ir labas lītas, kas mēs uznumirinām. Ir pats galvenais, ka os uzskatiet, tas ir vienojušs moments. Ir cevišķi, ja saiet vēl ģimeņa, būtu bērni, māmas, bērni, tāvi, tas tāds vienojušs moments, kas nu salīdē to ģimeņu. Kamēr virtuvē kārdinoši smaržo piparkūkas blakus telpā no salmiem un meldriem top krāšņi puzuri. Reizēm saukti arī par spruguļiem vai lukturiem, puzuri latviešiem ir vieni no senākajiem ziemas salgriežu rotājumiem. Darbnīcas vadītāja Emīlija to veidošanu arī pati bērnība apgūsi tieši vakarēšanas laikā. Tur sanāca ciema ļaudis, apkārtējie kaimiņi, vīrieši un sievietes, sievietes vērpā un citu kaut ko darīja. Meitas, jaunās meitas, cimdu sadīja, puiši striķus vīja un visu ko darīja. Visiem darbs bija un tā visiem mācījos. Tagad bez šaubām var nopirkt teikala, būs spoži un skaisti, bet tie ir mākslīgie veidojumi, bet šādā gadījumā arī te. Iemācīs tās jaunās sievas, iemācīs saviem bērniem tādus pašus rotājumus taisīt. Un tā ir tautas, kā saka, mantu krātuvē.